Inga ir vienīgā dzirdīgā nedzirdīgo ģimenē. Līdz ar to viņa ir svarīgs atbalsts radiniekiem. Taču pusauģu vecums nostāda krustcelēs, kā turpināt dzīvi. Šī meitene ir Kaspara Govas filmas Inga dzird galvenā varone. Šis ir viens no retiem stāstiem, kurus pats neatrādu, kuru man ieteica Ievti Holska, kas ir muzikas akadēmijas pasniedzēja draudzene, kur teica, klausies, es satiku nekurienas vidū vienu fantastisku ģimeni, kurā ir viena dzirdīga meitene, Inga, kur ir vienkārši brīnišķīgs cilvēks, un viņa noteikti dzīvē sasniegs kaut ko, ja nekļūs par prezidentu. Režisors neatklāja, kādus Ingas likteņa pavērsienus ir izdevies nofiksēt. Tie jāredz ir filmā. Taču dramatismu tajā esot tieši tik daudz, cik nepieciešams, lai uzrunātu sabiedrību. Šis stāsts var kalpot par pamatu diskusijai. Jo mēs tā kā nedzirdīgie vai mēs cilvēki, kas esam pa vidu, mēs varam šo Ingas stāstu izmantot, lai runātu par šo problēmu. Otra pirmizrāde ir filmai, kas jau pagavos raisīt diskusijas un plūkt laurus kino pasaulē. Putina liecinieki ir veidoti no Vitālija Manska filmētajiem arhīvu materiāliem laikā, kad pie varas nāca līdzšinējais Krievijas prezidents. Taisnību sakot, 2000. 2001. Gadā tas viss bija zemapzinātā piesardzības līmenī. To vēl nebija apstiprinājušas konkrētas Putina darbības, kuras tagad varam piemērot kā apsūdzību. Kaut ar kļūdām, bet toreiz valsts bija ceļā uz demokrātisku attīstību. Pie varas nākošais vai noliktais Putins jau pirmajos valdīšanas gados izmainīja valsts attīstības kursu. Un šo pagriezienu, starp citu, mēs arī varam vērot Putina lieciniekos. Tieši nespēja savienot brīvo dokumentālistu darbu ar valdošo režīmu Krievijā, piespieda emigrēt uz Rīgu ne tikai pašu Manski, bet arī viņa rīkoto kinofestivālu Art Doc Fest, kura konkursa programma pilnībā tiek rādīta tieši Rīgā. Es filmēju daudz filmu par Gorbačovu, Jeļcinu, Putinu, par Kremli un Krieviju. Agrāk šie materiāli bija it kā uz atsevišķiem plauktiem, bet nokļūstot uz viena plaukta, vienā filmā tie ieguva jaunu skanējumu, jaunu fokusu, kā arī apsūdzību visiem mums par pagātnes kļūdām un iespēju tās atkārtot. Putina liecinieku seanss Rīgas festivālā ir izpārdots, taču Art Doc Fest rīkotājs savā internetu platformā to plāno izrādīt īpašā tiešsaistes seansā 12. Decembrī. Jānis Lācis, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija.